Es Dievmāti svēto no sirds mīlēju, tu priekos un bēdās vienmēr godāšu. Breinei gomote, tev kvēl munā sirds, tu celvēde zvaigzne, kas debesīs mirds. Kad es gulēju bada nāvis gultas, ja, man bija viena lūkšana. Dieviņ mīļais, iedot man maizītes gabalu, aiziet līdz Latvijas robežai. Ja man būs galva vai kājas uz Latvijas zemes, tur es varu nomirt, bet šeit es nedrīkstu nomirt. Tur riet saule, o tur ir Latvija. To mēs zinājām. Nu, bet tu esi jauns, un tu esi labi turēts Latvijā. Tu visu varēji izturēt i grūtos apstākļos. Nu, bet izdzēvām kaut ko. Nu, latvieši tomēr arī prūt dzēvot, ja viss ar prūt izdzēvot. Tām ģimenēm, tiem latviešiem, kuram bija lēmums, mums bija kopā būt tajā vienā izsūtījuma vietā, tie kļuva mums, mūsu ģimenei, kā radi. Mēs bijām stipri draudzīgi, ot latvieši visi savā starpā. Mēs bijām, tis ot mūs, Rīcinava, Naškirova, vai tur Čevis, vai tur Čangaļs, vai kāds. Visi bijām kovins, visi kovins. Viss bija ielenks, kā saka, un durvis daudzie kulakiem, un tā jau iznāca mamma attaisīja durvis, un mūs panēma, kā mēs esam vienu kreklu gandrīz. Un tā katram uz savu pusi, kurš uz Sibiriju, kurš uz kurieni, kur lāgeros. Man tika Džeskas ganā, kazakskais Serkara Gandinska oblasts rudnik Džeskas gan, 392/4. Es visu domāju, es iešu pa Preiļu asfaltu, pa asfaltu, i kurpieķēs, i tot kablučki tuk, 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 būs pa asfaltam, tuk, tuk. Anā to, ka mēs tur papūru ar tiem ločim, ar tiem ūdim karavom visu laiku. Ieradās mūsu lauku mājā un teica, ka īsā laikā jāsavācās braukcienām. Tēvs bija apcietinājumā, nu, ko tā viena māte un trīs mazgadīgi bērni. Tā bija smagi domāt, ko līdzņemt. Drēbes tas, kas man bija mugurā, un viena goda bija kleita, ne kleita, bet svārki un blūze. Bija koka čemadāns un pieliku ar grāmatām. Mamma man izstāstīja, ka esmu ļoti tur nu, raudājis un teicis, ka nekur nebrauks, ja nemūs šau nost. Kā tur vecāku var apkusināt, tagad es tā domāju, ka man bērns, mani bērni būtu jāatkusina, vai mazbērni, ja nu, tā grūti saprast, jā. Dzīš pečaina dīna cīš tādā, visi mēs raudavām, visi mēs nezinām, kur mūsi, par ko mūsi, kas, visi lūpieņi klīdz. Brāts, viss pasociālēs tāds haols, ka tur nav var saprast, kas te būs. Tādā atsevišķā kambarītī gulēju un stipri lūdzu divine. Diva motes raudodama lūdzu, pasacē, ka mūsim jobrauc. Domāju, ka es izlūkšu, bet neizlūdzu. 25. marts, es baznēcas svati ir. Vi atbrauča ūtru reizi pakaļ, ka moti atgonu baznēcas. Eč pēc divkalpojuma, i tad mums uzspējāme. Puspiecos nakti klauvē ienāk. Viņi arī ar šitam ar, nu, ar ieročiem, ar plintim. Adzivājse. Ne vstupilo kolhoz, zautra būdīšu Maskvē. Nu, man jau kāds, nu, es jau zinu, vēl aizgāju. Līdz tualēti viņš stāv ar plinti mani sargā. Nu, kur es bērns aizbēgšu, kas naprieju. A mēs bijām visi paslēpušies pa to laiku. Mamma skaudzīja vilkoši apakšā, tur bijuši palēduši, gulējuši visi ot treis. Nu, ja, vecoko mūsu, jaunoko. A es aizgoju uz vīnumoju, tur mani pabarova, pasicē, ai prūjam, ai toļo. Izgoju toļo, ka aizgoju uz ūtrumoju, tur pēc manis pamanīja, ka kaut kādi treis vērījuši ātīt. Man pasicē saimenieca kopis uztabas. Tur nosaglabojas pašā tur gobalē. Jā, dziežu suņas rai, runoja vērīša, jā. Viens pakopja pa trepiem,
pasavieros. Vai jis mani redzēja, vai neredzēja, bet pas ja tut nikavo net. Tai es tur beju, kam ir, nu, līdz tot, kur devi ziņu, ka vajadzēja iti savu tāvu sātu. Vēlāk ar zirgu mūs vedē uz aizkaļņu, tad no aizkaļņas vedē ar mašīnu un uz vagonu. Mamma neko neņēma līdzi, bet tas tāds zaudātiņš bija krievs. Tas tik teica, mamāša birīci visu saboj. Viņš paklāja tur pat palagu vai ko tur uz grīdas un salika man tas, saka, liec, tev viss tur noderēs. Nu, ko tur tikai? Es pakēru, man tur zils mantelīts bija. Nu, mamma tur ielika spēkā dažus gabaliņus. Bet tāda doma bija, ka mums uz šaušanu. Neko nepaņēmām, vēl vec tev saka, ko tu ņemsi tāpat vēt uz Anšupānu bedri mūsu šaus. Braucam garam Anšupāņiem, negriež zirgu pa kreisi, atveda mūsu uz otro staciju. Tur jau lopu vagonos, nu, tā te ir. Vienos no grījos izbrauca vilciens, uz pagrieziena visi pie logiem raudāja, skatījās, dziedāja Dievs svētī Latviju. Cilvēki, kas redzēja, ka man nekā nav, man deva maizi. Un es neprasīju, bet viņi paši deva, ļoti līdzjūtīgi bija. Kad jau aizbraucam tur, tad jau jūtam, ka mēs uz dzīvi esam atvesti, ne jau uz nāvi. Tajos rajonos, kur mēs dzīvēsim, jau tur gaidēja, jau tās barakas jau atbrīvotas. Jau mēs tur sagaidējām, nebija domāts, ka mēs iznecinātu. Pēc mums tu sāca braukt, kā saka, pircēji. Atbrauca, ņēma uz kolhoziem strādāt. Tās ģimenes, kam bija vairāk, mazāki bērni, tos tā, it kā pameta uz vietas, kuri bērni tiem jau bija lielāki, tur tos sūtīja tālāk atkal uz ziemeļiem. Nu, mums aizvedē uz Dzeržinsku. Šeit ir 41. Gadā divas teritorijas. Vīrieši nonāca šeit, Kirovas apgabals, tas ir Jatlaks. Nu, viņu liktenis bija zināms, lielākā daļa. Vai nu nošāva, vai nomira no bada. Un sieviete ģimenim izsūtīja uz Krasnojarskas apgabalu. Ja, tas ir apmēram šeit, kā tā līnija iezīmē. Ja, te, un tas ir Krasnojarskas apgabals. Ja. Izsūtītā spektra sadalījums ir nu, centrālā daļa. Tas ir šeit, kas saka, centrālā daļa, kas saka, ir iezīmē šeit. Bet 49. Gadu, tātad Omsas apgabals, redzēja, tas ir šeit. Ja. Ja, tas bija Omsas apgabals. Tomas apgabals, redziet, šeit iet apmēram, jā, robežas ar Kemerovs un ar Krasnojarsku, un tad tālāk, jo robežas ar Tjumeni, jā, tas ir Tomas apgabals un Amūras apgabals šeit. Jā. Šeit bija tīrie lauksaimniecības rajoni, principā, jā. Tomas apgabals, tātad dienu daļa vairāk lauksaimniecības, ziemeļa daļa visa bija tīri meža darbi, jā. Un Amūras apgabals, tur bija tā. Šeit dienu daustrumi, tie bija lauksaimniecības rajoni. Šeit, kas saka, bija meži, nu un zelta ieguves. Un es nokļūku, redz, ka Tomska, jā, piškan Troicks, jā, šitie visi cilvēks. Tur nokļūk, tātad Līvāni pagasts, Rudzāta pagasts, jā, un Vārkos pagasts, trīs pagasts, kas saka, no Latgales, jā. Un no Kurzemes, tāda Talsu, no Talsu apriņķa, kas saka pagasti. Tātad šeit notika tā tautas konsolidācija. Ziemeļos, uz sniega laukos, tik saltas pārs un saulēmī. Vēku baigtas Latju dēli, un krūti sāk. Ļoti sīk, jo cīnies draugs, lai nepaliktu uz mūžu sniega klājumu. Jo cīnies draugs, lai mājas tiktu, kur gaida māte Latvijā. Viņas dēli svešu zemi, un no kurus lēdz acis ciet, ir domas vien, kā
kaklas bites uz dzimto zemi ziedosiet. Ja cīnies brauks, lai nepaliktu uz mūsu sniega klājumos. Ja cīnies brauks, lai mājas tiktu, kur gaida māte Latvijā. Vietējie cilvēki nāca un rindām nāca un nāca, bērni un veci un jauni, skatīties. Tad vēlāk cilvēki paši teica, mēs jau 2 gadus atpakaļ zinājām, mums teica, privezot banditov iz Pribalciki. No sākuma viņi uz mums skatījās tā, kā mēs esam fašisti, ka mūsu dēļ sācās karš. Mūsu aizvedam uz tādu Jeremejovku, Paltavski rajonu. Tas bija ukraiņu ciemats. Viņi saka, o, tad gavarīli strašnih privezūt fašistov. Tak viš takie, kak i my. Bija vīlušies, jo tur bija daudz no Daugavpils. Tur bija Daugavpilī, kā parasti poļu, tautības vairāk. Bija dāmas ar krāsotām lūpām un cepurēm galvā. Visi bija pārsteigti. Tomēr tā bija sveša vide, sevišķi pirmajā gadā. Sevišķi jau skolas bērnu sauca pa fašistiem un tā tālāk. Ne? Bet nu, tas jau bija viens apslaksts, kas lieka turēties nu, tā mentāli tuvāk vienam otram. Ja pirmajās gados vēl bija stipri tāda apsaukošanas – Čangals, Čils, bet jau tajās turpmākais gados šī apsaukošana pazuda. Tur no sākuma bija viņam atļauts, ka nu, tādi ir, jūs var iekaustēt, bet nenūsīs. Nūsīs nedrīkstē, bet iekaustēt var porvācēt. Nu, viņu otru mēģināju pamācēt, tad latvieši redzēja, ka bezzējas stovuklis. Ot, mēs palikām visi ļoti vienoti. Ot, tad jau, ja tur kāds kaut ko sāk, kuram apbežot, mēģināju pikasēties, izreiz bija trivoga, ir visi ko viens, ko jamtu krīvēns samulka momentā izmācē. Ja to vairākas reizes ir beidzēs tie dzēlē, mēs palikām drūšāk, ir viss normāli. Visi mēs satikam tur, pie mums nebija šitos ne zagļu, ne laupītāju, ne kas. Bet tur bija tādi cilvēki, zini, kurie inteligenti ar augstāko izglītību un no visas savienības. Nu, latvieši bija tie, kas praktiski daudz ko cēla, uzcēla un bija kvalificēti. Es gadus 10 apakaļ biju arī tajā vietā, kur es biju izsūtīts, dzīvoju, aizbraucu tur, un tad es tur jautāju vietējiem, es saku, nu vai atceru, jā, latvieši atceramies, un saku, redziet, to kultūras nām cēlu, 2 latvieši tur, tēvs ar dēlu, nu, to ēku tur cēlu latvieši, jā, nu, latvieši bija tie, kas praktiski tur, nu, to darīja. Es strādāju dažādus darbus celtniecībā, ar buļļiem braucu, ūdeni vedu. Vēlāk mums iesaistīja vieglākos darbos. Es biju par uzskaitvedi un pēdīgi es biju par grāmatvedi celtniecības, kad jau tas sovhozs uzplauka. 14 gadu man bija tik, kā es braucu iz Sibirēju, tad jau, konečne, man vajadzēja strādāt, goju darbā. Nebija ko ēst. Komendants mums saka, no, budžete rabotāt na proizvodstve. Mums aizvedē iz meža darbīm. Tur 50 grādu soltumā. Nemūs siltu sapavūs, nekur neko silta nav. Jo solts, nu, daudz kas ašņi aizsaldē, jauni puikas. Aizsaldē ašņi, nu, sakols tu numierst. Ziemā, teiksim, tur 54-56 grādi ir augstums, vasarā ir tāds karstums, ja? Tev ir 56-54 grādi. Tad tas gaiss, kas tu uzcilts, viņš tā, zina, tā virmo tādā. Mēs tropējam zemļankā. Zemļankā bija no Valānām celta, metru apmēram bīza sīna bija, nu, greida
ar gūs māslim izņēmāta, to izbalsinot ar krētu. Un mēs latviešiem pamatā visi bija specialisti, neviena nebija tāda malmstrādnieka. Brālis, kad man strādāja, iedeva šito traktoru, tad viņš tur, kad brauca pa sārģu, tās vietējās teica, bļāva, saka, oj, čort jēdzi, tu bigaici. Viņi nebija redzējuši, nemaz, ne mašīna, nekā. Nu, tauta bija tāda, pateikt, tumša, bet ļoti laba. Strādāt ne. Semiski šelkāts i kažarčok bīt. Kā atīt uz klubu, nu tā sīt tā, ka tur ir, kur dzirdēt, pirēdēt. Jau kā sāku iz to elektrisko zoga strādāt, man īdēvē brigādī šešus, nu, kolkuzniecus. Izēvēm mēs nakti mainī. Mainīvē mūs nav sāku šeš. Mēs šešam pie ugunškura, kā pļēs dzīdot, aš ugunškus dzīst. Бежала та бродяга Сахалина звериной узкою тропой. Шумит и бушует непогода. Далек-далек бродяге путь укроет тайга его густая. Бродяга хочет отдохнуть. Вина запивала, но таде больше, до чего сосканете. А страдать не пойду. Не пойду. Вини, но мумс емация страдать. Мы с новинем, ну ко мы с новинем. Не ко мы с не емация, мы с новинем. Володу тыкай. Аши за угар кривим, и мать ты свир палыка. Но аж никот не придам Латвии стауту и латвийшу культуру. Аж райзи чиней и криву культуру. Аж на чиней тур заглюш мой кул, а культура и высот ей бе чиня высом таутом. В одном прекрасном месте на берегу реки стоял красивый домик, в нем жили рыбаки. Отец, старик, старуха, рыбацкого труда. У них было три сына, красавца хоть куда. Один любил портниху, другой любил княжну. А третий молодую охотника жену. Mums zeme nedeva izsūtītajiem. Pirmajā gadā zeme nedeva. Līdz ar to nebija ne kartupeļus, nekas. Mammai deva 400 gramu maizes uz diennakts. Bērniem nedeva, varētu mirt. Tev tur ielika tur kādu kartupeļu biezene, ja skaitījās ar ko tur. Tur nekas nebija. Kartupeļa druska ieliks malā un viss. Cik tu ilgi vari tā vilgi dzīvot? Veikalā kas bija tik sasolušie maizīte. Tei papušēja tur ar kukurūzu. Nu, pērkam tos maizētis, mote padulo pagrīž, kotram pagabaliņam puždīņam. Ībūš pupaikas kabatā. Kolci aizēja da dorbam pagabaliņam, mutī, nu, čīs navar puždīņās, ja un tev nav niko. Nu, vat vietie, kaut ko tur iedeva, bet vietiem tiem pašiem arī tur nekas lielas nebija. Visu ko ēdām. Kartupeļu mizas tās dabūjām, gājām uz mežu, lasījām visādu tur čirimšu, tur zāles, tur saknes rakām. Zupa jau pierakstīts, tur baigi labi, boršs, viss kas, jā, bet ja tu pārvēlca karoti, tāda ot, lapiņa kāposta paceļas un viens piliens, tas ūdens. Jā. Pa kādi mēneši divi jau es biju, da ka ģaga tā saucamās. Cilvēks, ka tu paceļi rokas pret sauli, tu redzi visus savus kaulus. Acis tikai platās un skaties uz citu, tu smaidi, kad tas skelets smaidi, tu staigā, ja? A tu pats sevi neredzi? Šāko titei bija jauno komosa,
Tie guļi jau treju sutku i nakušķi. I narunoju neko, nasaceļās. Es jāju to dar teikarūti mutī iudiņi supjūrē. Tu mūs iudiņa padzeris. Jei tik pagrūžīja ar gulgu, ka ne. Nu, es sopnu drusku padzeri. Kā es jā īlī ar iudiņa mutī, tā kā i atsadzēju no va. Mūti aizgoda, komendantam, no ka mums nav ko ašt. No kur komendants tev ēsti dūs, naidūs. Mamma strādāja pie cūkām, tur baroja cūkas, firma kaut kāda bija. Nu, tad viņa tur atnesa kaut kur paglabājusi, iebazusi. Ne paša savadzās ar to čaulu pat. Nu, ot, tā vot no tā kaut kā iztikām. Sāka kult labējumu, tā strādāja, nu, par zirgu. Zirgu kūtī. Te ir iegrauts. No labūs grauts aizvedē, bija palikuš. Tī, kur kas ir tev nu trūbētis ar nazoļiem. No tur ir i pagraudam, kādam īkrīt. Bija ībērs, kur maisiņā 6 kilogrami tūs nazoļu. Jū arastē, jām īdēvē 6 godi cītumā. Iz tīsus prosa tīsnieši. A ko tu bēji dors ar tū materiālu? Aš es bējāts. Šis bodā mērs. I vārni bodā mērs tūs. Džet, tak neļžē gavarīts. Bodā tak namērst Kīvējā. Katru dienu nesā ārā pa vārtiem tos, kas, kad viņi ir nomiruši, boč aizspieda šito te arteriju, va kaut ko zini, tikai ne no bada, bet viņi pierakstīs, tur dakteri bija man pazīstami, kuri rakst. Viņi saka, mēs savādāk nedrīkstam rakstīt. Viņš nav no bada miris, viņš ir tāda un tāda slimība, ja? Nu, lai nenomiet bada, mamma aizgāja par slaucēju. 25 govs vajadzēja izslaukt 3 reizes dienā. Nu, tad jau tā saimniece redz, ka slizais pēc šī iedeva kādu trusīti, kas viņai palika pāri, nu ar to izdzīvojam. Mēs dzīvojam divas meitenes pie saimnieces. Kaimiņienei bija govs un kādu reizi iedeva krūzīti piena mums par abām. Neliela pirtiņa bija, mēs dzīvojam tajā pirtiņā, tur bija tāda neliela plītiņa. Nu, uz tās plītes mēs tur gatavojam. Tevs bija tur nokairis vienu kaimiņa suņi, atceros ādu noplēca, aiznīca uz upilē, neatrod neko tavu. To gaļu vērījiem. Mamma, kas rādā tur pie tām cūkām, tur zirgs kāds, ka bija kritis vai tur kāju salaudzies vai ko, nu to gaļu tā kā it kā saviem strādniekiem deva. Tad, kad novodz kartupeļus rudenī, nu taču palīja kartupeļi, bija atļauts tos kartupeļus lasīt. Ja tad tu splītus pacepsi, nu ļoti garšīgi bija. Nu, vat šitādi kartupeļu pankūkas, un šitādas mēs ēdam. Bējam tik prīcēji, ka mēs pāduši. Iudiņa pītika padzert, pagaidu. Nu, taču labi bija nekāda vaina. Es abrīnoju savus vecākus, savu māti, abrīnoju tāpat arī citus vecāku mātes. Nu, kuri to upuri nesa, kuriem bija jādomā, lai mēs būtam pabarot, lai mēs būtu apģērbti, lai varētu, teiksim, aiziet uz skolu. A skola labi. Mēs visi cieši družņi visādas spēlis gojam. I dzīsmes tos, es kā no vēlas saimis. Es biju zavadzīla to visā klasī. Visā sportā i visā kamā goja man dikti labi. Ревета стогне Дніпр широкий, сердити вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав. І блідний місяць на ту пору за хмарі деде виглядав. Не наче човен сині морі, то виніряв, то потопав.
Tikai otrā gada iedeva kolhozniekiem iedeva zemi. Nu, kā jau zeme bija tajai visu izaudzē latvieši? Vat man zeme labsta i strādā. Es izaudzēju pati bērnu kartupelīti, nu i dārziņu visu. Nezināju, ko ar to zemi darīt, bet kaimiņiene pamācīja, ka jāstāda kartupeļu. Man tādu kartupeļu nav, un es atdevu to blūzīti un brunci. Man iedeva, nu tāds neliels maisiņš bija, apmēram 3 spainīši tādi varēja būt. Pamācīja mani, kā var kā iestādīt ar lāpstu, iedeva lāpstu, es tos kartupeļus iestādīju. Un rudenī man, tas ir Dieva brīnums, man no tā maisiņa izauga 12 maisu kartupeļu. Kad man māja bija, es jau vistiņas turēju, kaut kā nenosala viņas otrā galā tur mājai. Jau tad man jau olas bija, ja tas olas pat uz Kazakstanu mēs neesam pārdot. Izdrādās, ka represētēm, izsūdītēm bija paredzēts, no valsts paredzēts aizdevums. Gan lopu iegādē, gan inventāri iegādē, bet to jau nav mūsu slēpa vietē administrācija. Un līdz ar to, kas saka, mamma, dabūja aizdevumu 4000 rubļu laikam, ja? Un tad nopirka to mājiņu, tā pussapirkuši būda, ja? Un nopirka gotiņu. Nu, vālok jau, nu te vālok, vālok, viņa šā tās jau nopirka guvi, tad jau mūsu gūtiņa sava bija. Tad jau mūsu sauc otkun par kulakiem, mūsu latvieši teica, zarāns jau tagad sasatājušā tā dzīvot. Mums atremontēja baraku tur vienu, un tad mums jau iedeva tos dzīvokļus. Un parasti pie mums meitenēm nāca, jo mums bija viena telpa, tā istaba liela, tad jau pie mums tie visi godi notika mūsu istabā. Klusi uz iediem mirdz rāsa, ceriņi smaržo un tvān. Sirds manam skumjumam prasa, kur gan tu esi mans draugs? Atceries tālumā zilā, mani vēl mīļotais draugs. Gan jau kā dzimtene sīlā, ziedonis kopā mums saugs. Ar mirdzošām asarām acīs, tu šķīries no manis, mans draugs, vai kādreiz vēl nolemts būs tikties, kas tevim, kas manim to teiks? Mūsu jau ciemā bija tāds plašķetka. Viņa bija ierīkota vecajos kapos. Latviešu māca nelaida savus meitas uz turi nelaida. Klubs bija uzcelts, sēgājām uz klubu, tur jauno gadu satikām, uzstājāmies, tur koris savus bija. Sauhos nopirka klavieres, latvieši uzbūvēja riktīgu klubu, un klubā jau bija ansamblis. Latvieši daudz kultūras ienesa Sibirijas dzīvē. Smiediet jūs meitenē rozes, rozes, ko matos taisa prāk. Nodis jau vakara blāzmā, nākās pēc nāk. Šķiroties smiedzi man roku, draugs līdzi nāk. Šķiroties smiedzi man roku, draugs līdzi nāk. Pusnaktī mēnes un zvaigznes, pusnaktī veivas nav. Pusnaktī sarkanas rozes, meitenē matroses prav. Nodzisā vakarā blāzmā, nāk nāksaknā. Šķiroties sniedzi man droku, draugs līdzi nav. Katrai organizācijai, piemēram, slimnīcai, bija jāorganizē komjauniešu vakars. Un vajadzēja pašiem taisīt priekšnesumus. Un es dziedāju divas dziesmas. Vienu latviešu valodā. Un aplausi bija lieli.
un dziedāju, kur tu teci gailīti manu. Kur tu teci gailīti mans, kur tu teci gailīti mans. No rītiņa agrumā, no rītiņa agrumā. Mums cieši patika tie ukraiņi, jums skanīgi boļas, jūs visi bija cieši družnis. No ukraiņi skaistādi, to ir kaini pojuši. Jie visi družnai, visi reizi, visi tā, vat tur tie cieši lūdzīla. Červона рожа трояка, малая можа, мужая мала, малая можа пияка, малая можа, мужая мала, малая можа пияка. Вінниць не робив, тільки п'є, вінниць не робив, тільки п'є. Прийде додому прийде, прийде додому, мене б'є. Катурець, будемо бērns, mums notikās Ziemassvētku pasākumu. Eglītes, ka tādas nebija, mēs tur bijām Stepes rajonā, tur kādreiz kaut kā atsūtīja no Latvijas, kaut kāda zariņa, kaut ko tādu. Un tad mēs latvieši pulcējāmies kopā, vien kopas. Bija viens kungs, kurš spēlēt uz violas, jā. Un viņš spēlēja, un tad nu, dziedāja līdzi. Kā Ziemassvētki motē visot visādas dzīsmas dzīdova. Nu, ot, par to jau kaut kas tur nusaklausījos, par to jau saucie tad jau da komendanta. Što že vy tu traspīvājīci? Atvizjom tuda, kuda i voren ne nasil svojo što-to, jesli tu mnogo būjīci raspīvāt. Tad parast otra diena čeka bija klāt. Taisi kratīkšanas, parast, nu, kas te šitai rakstīci? Nu, viņa pārtūko to dziesmu, dziesmu pa mīlestību. Nu, viņš to klādi atdev apakaļ, nu, šeit jau. Nu, pārējās savāca, ja. Māsa Helenai vispār sešas klādes paņēma. Nu, visos pasākumos, tad jau, ka redzēju, ka es zinu dziesmas, visiem iecienīta bija tā mana dziesma Perses krass. Tas bija tāds atgadījums ar govi meju mājās. Un mūsu pagalms pilns ar cilvēkiem, un tie bija meža brāļi. Un viens vīrietis dziedāja. Perses krāss, mīļā zeme, tu man, dabas krāšņu mikur lauku sētas tvan. Redz, tur klusas Latvijas sētas, kalnu leju apmirdzētas, daļā zeltenes rotā tiesiet. Esmu piedzīmis uzaudzis tur. Perses krastā man tik jauki kā nekur. Meiču balses skan palēju, bildinātes viņas eju. Mana sirds pieder vienai tik vien. Esmu piedzīmis uzaudzis tur. Perses krastā man tik jauki kā nekur. Meiču balses skan palēju, bildinātes viņas eju. Mana sirds pieder vienai tik vien. Nu, vispār man dziesma ir tā, tāda, kas mani uztur, kā saka, un vada visu mūžu. Kad tu pēc tam mokam, kad tu cauram naktim pratināts, un kā saka, negaru visu, kad tu tici tādā kā brīvākā, ja? Tas tādā gara izpausme, kā saka. Ja? Un dziedāšana tā man jau ir no mūža gala, kā saka, no, es jau dziedāju no baznīcas kori. Tas bija tas, kas visus saturēja un deva spāku izdzīvošanai visai, jā, tiem visiem soltajiem laikiem. Ja sēdēši un osvaris rīsi, nu, to neko nebūs taču, jā. Tāpēc arī, ka mēs sanoce bīži sanoce kūpā, lai pasēdēt, lai parunot, lai sadzīdot. Jā, jā, latvīši bīži sanoce kūpā, tik tiešām tādēļ tikai, jā. Tur pie Baltijas dzintara jūras, Latviju. Balvara dzīvi, kur skan vējā, pusmaklaus vējiega būdu, kādreiz karājā šupulis man. Vējā,
uzpakoš veidiem kā būdu, kādreiz karājā šupulis man. Es palatvietis mīlu šo zemi, mīlu beiteni, kurai skaits vēl. Likten bārēs ar želīvi lēmi, manu dzimteni skatīt man vēl. Likten bārēs ar želīvi lēmi, manu dzimteni skatīt man vēl. Dziesmas bija tāds, nu, tiešām vienojošs, mobilizējošs moments, teiksim tā, nu, viņš pacēla garu, ne? Un tādu tautas apziņu un dzimtenes izjūtu. Tad, teiksim, neiegrimst tajās raizēs un tur kaut kā sev pozitīvi uzlādē un, nu, kaut kā atslēdzies no tā, tur tā kā noteikti tas palīdzējis to tur, jā. No polārā lokā mēs traucām mūs atpakaļ savu dzimtenē, uz dzintāra jūru mēs braucām, jo gaida tur mūsu meitenes. Nu diezgan mēs klīduši esam, ir mājās, lai spārnākt reiz mums, mēs sirsnīgu sveicienus nesam, no tautiešiem ziemēļos jums. Par tundrām un taigām tiek lejo, kur ledaini ziemēļi dvēš, tur snieg pārslas virpuļos dejo, un jāizmirst katram sauses. Un tamdēļ mēs lūdzam vēl rakstiet, jūs vēstules tautiešiem drīz, par dzimtenes ārēm tiem sēstiet, aiz polārā lokā, kas mīt. Pasniegs nāk un saka, kak tvajā familija? Nu, tāda un tāda. Idzi kantoru. Es domāju, kas tad tur tagad? Man atsūtīta nauda. Klases meitenes man atsūtīja 17 rubļu. Un, jo mēs bijām 20 meitenes kursā, un divas mēs tikām izsūtītas, un tad viņas pa rubļam ir vākušas. Un man es saņēmu, un tas bija mans pirmais papildinājums. Bija ļoti labi jau, kad esam atnāca un Latvijas kaut kāds sūtījums paciņa. Un paciņā bija šokolādīte iekšā, nu neliela, maz kaut kāda, maz šokolādīte. Un es zinu, ziniet, es atceros, ka to šo šokolādīti es lavus pa mazam gabliņam, un laikam to izstiepu uz kādu mēnesi, nu apmēram tā, jā. Nu, lai būtu kaut kāda tāda, nu tāda patīkama sajūta, jā. Vakaros, nu ne katreiz, bet lielāko tiesu gājā visi kopā, un nu, vīrieši tur kādu pudelīti jau izdzēra, nu tas ne pirmajā vasarā, bet un visi kopīgi dziedāja. Es esmu armonikas spēlējis kromkas, nu tādās nelielās baļētās kaut kur man ielaudzēja krīvienī, nu tur pamatā bija tās čistuškas. У меня миллионка два-два и полагается. Один по воду пойдет, а другой стирается. А-а-а! Мой миллионок, как теленок, только веники ломать. Проводил меня до дома, не сумел поцеловать. А-а-а! А вы с этой балли, вот, ну, риса интересантари. Так вот, им закуска салек, то вы ссали, закуска апсад, но вы ссаб голду. А глази, если шнабис, рестеврейте, соус голдс, и тот подноси. Вот пиля граненос, парасте обе глазис, но то вин глазис я узнал, как себе варить за то, как пар. А я когда нас накушу, то десь то, ну лика что а, ему уже хватит, да, ему хватит, то он палаш гаром. Ну вот я подивка издер, то я полег дизган скали сокрунот. Но, а я ука потреша, на виси я вар, ну то я сока срихтей, то я итко те балля, sēdēšu un beidzās, tad jau sāk muzikantam darbam. Nu, sākumi jī, tu trapāk sit pa greidu. Nu, bet nu, visi tā nav tik pateikami. Dažs jau izkopis sūla, pa sūlu jau sit, jau labāk. Bet dažs vēl grib vēl augsto kaut ko, jau izkopis golda mieganoj. Nu, tad jau tas ir nūslēguma fāze. Tad jau, āhā, saimnieks redz, ka tur škeivi jau, tad sāk jau viens otram ugašķēt pa biškai. Jo,
to te baļņa beidzās, un muzikantam jomauk, jo tev var neatpazēt. Bet tas nav viss. Tagad reitā porunas. Nu, kā tam pagulēli včerā? Oj, saka, tam interesna. Вот этому ухо оборвали, этому нос сломали, этому там один там свою жену побил совсем, ну и сам. А когда никого навесть, только там ничего не было. Полюбила летчика, думала, летает. Прихожу на аэродром, а он подметает. Ух! Полюбила повара, не слыхала говора. Только выйду на порог, мне сметана и творог. Тут спели клуба. Pie meitenes, iešķiet par dibenu. Tas ir aicināts uz deju. Jā. Nu redzēt, sava kultūra. Tā bija. Un tad, kad redzēja, ka mūsu klanās, un tad tas pazuda. Nu, kas dejo tagad? Lietuvieši, igauni un latvieši dejo, un tad citas tautas. A krievi stāv rinke un plikškina mums šitā te roku. Un es ar to latvieti, kādas reizes četras nodēju valsi, tur ko tur vēl tu zini tādu. Un tad tas nerečiks uz to latvieti bija mērķējis un izrādās, kad es viņam pogas izgriezu. Un man šlusu iztaisīja netiku es ārā vēl zonas. Kad pasarodījām klubā, vat uz kino, saprot, latvieši jau ko bija? Tur nebija dorgos tos drēbis, nu, vai kartona tos kļaitenis, vai kostiumeņā, vai kļaitenā. И вот верящий сивец, ну что я звената стеврети, а вите бя пупайка, вата сбиксиси, вата то цапура. И нам рачки от твой сивец его верить, сгрёте пасе. Ну, сапрот, как ты хиту виту редзе, а вот ка брау сам прумпет, септенем годим, я унава рачки от курс вите, я из курса вот. Брау цапьему в силма сради, таду палагус, дешу стур, он уста палага ради, я филма скатием есть. Zinu tādu vienu vot mirkli, kad sēdējāmies uz tiem soliem un skatījāmies filma tur. Nu, kā filma iet vilciens un viņš tā iet ātri čuk, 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 čuk. Un taisni virsū viena tā vietējā krieviete bija. Tā cēlās izskrēja pa durvīm ārā, durvīs blakus bija. Un tā viņa pēc laiciņa, viņa pataisīja tās durvis, tā skatās, aci vi tam živi? Viņa domāja, ka tas vilciens iet virsū, viņi nebija redzējuši tos filmu nekā. Nu, uz filmu mēs staigājām, nu arī bija sazdiņam, bija arī baļas, taču, nu, es jau tur tādu jaunokā bērnā staigāju, bet vēlāk jau arī staigāju. Īmīlēju krīvu puiku, vod ko man bija. Bija tāds Koļa sauce, viņš bija liels dzīdotvais. Viņš dzīvoja ūtrā fermā, 3 kilometri no mums, ka es tur izgo ora dzīdava, es dzirdēju. Es savā fermā dzirdēju 3 kilometri ora. Un to puikas man rado šitie dzīsma. Moj platočik rozavis kā jomko, podarin byl drugu odnamu. Чтобы этот скромненький подарок обо мне напомнил ему. 8 лет проходит незаметно, 25 исполнилось меня, а платочку помню я заметно. Ну, не знаю, он помнит или нет. Ну, Латвия же первая тут, то есть, бяка, у нас только своего гимена висит бяка. Висит, я узнал, он сутра, я тут бяка с гимена, тут 10 или сколько совхоза, та ферма. Мы с висит, он сутра позынем, только я у него висит, ласила скупа. Pa vokuriem daudz kūpā, nu, to visādi spēlēs, to pat, ko saka, dzīsmas kaut ko, to visu turējās kūpā. Bet nevienam nebija tāda doma, ka tur mēs izmējuši paliksim. Visi cerēja. Nevienam tāda doma nebija. Tik domājam, ko tas beigas, ot saļins nusprāga, jau slavu Bogu, jau palika vīglāk. A tad, kad jau numura, tas ot Staļins, ja mums tā staigoja pa ustobu, tā, es jau sapratu, ka, znači, būs, nu.
А кайменеца би отгоюс ман, ну мы скупа стродом, тогда капиталина чередовая би, тогда тем мырус мы уже году сешону. А ей то усе дерде. Ну и айзгой, айзи, да с моими сока. Надо как, все плачут, а вот сосед Зарин, а он радуется, поет. На мама держит столько, а он когда переживает, тоже всегда так мыкает. И та и загрязнется, та и снежен, может уботиться, и с одного шака, за на кости будет бейся. А Касалин с номера, когда отцерос, все на линейку построились, и раут, ЧТБ не раудая. А я сказал, думаю, полдец девам, кот я здесь вот с кайфенем ракстим вествовалась. Дорогой Иосиф Виссарионович Сталин, отпустите меня домой, что я ребенок ни в чем не виновата. У вена дена собрал чекисти пи му шахта, 984 метри земземес. Sadzen mums tagad visus kopā šaktā, tai, kas tai mainījā strādājam, nostāda rindā. Nu, un viens iziet priekšā. Snimājte šapki. Tavariš Stalin pomir. Jā. A mēs visi smējamies, zin. A šie tagad skrien mums pie galvas raujus, nomet mums tās cepures. Un tāpēc Stalina nāves tad jau palika brīvās drusku. Mani neviens nav salauzis pa šodien dienā, man tikai tika. Un tā jau vispār man, kā saka, laikam Dievs ir stāvējis klāt un laimējies. Viņiem kaut nebija baznīcas, jau tur viss ir likvidēts, bet viņi ticēja, un kā jau var redami, Božiņka jēsts, jau vecie tie cilvēki teica. Vēl tādu brīnumu tās jau meitenes saka, znaiš, ka jau lieldienās, Saulē igrājiet rotā. Nu, rītā mani piecēla pus piecos, ir tiešām, kad saulē lēca, tas tikai lieldienu rītā. Nu, varbūt minūtes piecas vai septiņas, no saules tādi skaisti burbuli gāja, kā var rīkstis krāsā, vat to nevar izstāstīt. Nu, es esmu ticīga, stipri ticīga, visus savus grūtumus esi ponasas. I vot man ir tāda lūkšanina, tu es esmu nu mozam. Dīnam. Svēti divu šo rītu svētu, kad ceļu saukšā. Kas pēc nakts par zemi aust, lai mēs tavi bērni spētu savus spēkus darbos paust. Nāc man līdzi manā gaitā. Manu dienu svētīt sāc. Cik man dienu liksi skaitā, lai tev pieder sirds un prāts. Svēti divs tās dāvanas, ko no augšanes tu dodi. Svēti mūsu Lūkšanas mūsos pateicību modi, lai uz tevim acis veram, kad mēs ēdam, kad mēs dzeram. Dievs dod mums skaidras sirsnenes, ka klausam tev ik brītiņu un tiešām ļaunu nedaram par labim bērnim izaugam. Nu, pamazam no tā, kā varējam, tā ticējam, ka Dievs dos, tomēr tiksim mājās. Es visu laiku skatījos uz rietu, viņam, kad sauli rietu. Ticība, kad pienāks tas laiks, kad atgriezīsimies uz dzimteni. Vecāki ar tādu domu dzīvoja visu laiku, kad kaut ko nāca vēstules, ka tur it kā kaut ko atbrīvo, un tur it kā nu, gaidiet vēl tur pusgadu vai gadu, nu tad jau nāks tur atbrīvos. Tā doma, ka tas varbūt būs pēc pusgada, varbūt pēc mēneša, nu tā doma, un ka mēs tiksim mājā uz dzimteni, jā, nu tas deva to spēku izturēt. Jā. Mēs visi palikām dzīvi. Mamma, tēvs, viņš lagerī, bet lagerī bija. I bērni mēs visi palikām dzīvi. No tādus dzīvis, no laim, tādus nalaimis, ko mēs radzējām i baudējām, lai nebūtu, lai neradzētu neviens. Nevēlēj nevienam cilvēkam. Ai, tu visu vajag mēst par, nekur nevajag atdumāt. Lai kas, ko runāja tev slikti, nadūmai slikti par viņu. Labestību ar mīlestību visu var uzvarēt. Niko, jopiedūt visiem. Mūsim jau visi spidūci, mūsim arī jopiedūt visiem. Dēļ manis, tas ir i tagad labi. I Latvijā aš braukalēju ar biļeti autobusā, kai kundze. Nē, man tas autobusus bejs nabejs. Gribētas, lai saglabātas tas latviskums, lai mūsu tauta un valsts pastāvētu.
Tikai ar Dieva palīdzību es esmu izdzīvojusi. Un mans tagad kredo ir, es dziedu brīvajā laikā un bieži. Tik brīnišķi, mans Dievs, tu mani vadi, ir tavās rokās mani mūža gadi. Kad smagi kļūst, tu mani mierini, tik brīnišķi, tik brīnišķi. Mans Dievs, tu mani vadi, un cerībā uz augšu ceļa skati, kad nemirs māc, tu mani drošini, tik brīnišķi, tik brīnišķi. Mans Dievs, tu mani vadi. Tu dzīve vienmēr taisnus ceļus rādi. Kad spēki zūd, tu mani stiprini, tik brīnišķīgi.